Bet es domāju, Mārtiņ, tas ir ļoti, ļoti sarežģīts jautājums pateikt, kas ir laba dzēja un kas nav laba dzēja. Protams, ka tur ir kaut kādi kritēriji, bet tas, kā mēs nonākam pie laba dzējas, noteikti talantam ir jābūt, ir darbam jābūt. Mums tagad tomēr reizēm ir, es arī domzīmē par to pārliecinos, ka mums ir cilvēki, kas varbūt uzraksta 3 dzejoļus, un tad viņš grib jau uzreiz nopublicēt tos dzejoļus, bet ir jāpastrādā kādu laiku jāpakrāj tie teksti, jāpatrenējās, ja, un tad var mēģināt, jo es domāju, ka katram autoram, ir jābūt arī kaut kādam atbildības tam sietam, kurā brīdī, un arī gods, tāda pašcieņas sietam ar kādu kvalitāti startē, ja. Jā. Bet vienlaikus es noteikti patiesībā esmu pret kaut kādiem tādu norobežošanos, vai tagad, mēs to, šis ir kaut kas galīgi slikts. Tad, kad es esmu jau kā domzīmes redaktors, tad varbūt tas tev ir citādi, ja. Mēs tomēr esam izdevums, kas iznāk par arī valsts naudu, kas mums uzticās, ka mēs turēsim kaut kādu šo kvalitātes latiņu, un tad šo te mūsu redakcijā pastāvošo kvalitātes latiņu diapazonā mēs tad uzņemoties arī savu atbildību, kaut ko publicējam vai nepublicējam. Mūsina tas, ka es izlasu, piemēram, arī vienu pavisam nesen izdotu krājumu, ka man tomēr rodas tāda aizdoma, diezgan uzkrītoša aizdoma, ka tomēr dažbrīd autors ir rakstījis to un par to, par ko tagad vajag rakstīt, par ko tagad ir modē rakstīt, kas tagad ir labais tons par to rakstīt. Protams, ka manā izpratnē tas autoru nogalina. Konjunktūra un dzēja, it īpaši dzēja, konjunktūra un dzēja, es domāju, tas ir kaut kas absolūti nesavienojams. Un autors pats sev nodara ar to pāri, un ja viņam šobrīd liekas, ka tas ir ieguvums, tad ilgtermiņā tas noteikti nebūs ieguvums. Ja? Jo es domāju, ka dzēja savā šajā te dzīves, pasaules un valodas kvintesences līmenī prasa līdztekus laikmetīgumam, līdztekus tam, kam noteikti arī mākslā neapšaubām ir jābūt. Tomēr spēja pacelties pāri mirkļa iedomām, mirkļa modei. To pašu Brodski atceramies, tad viņš arī šajā esejā, vienā no esejām saka par to, ka civilizācijas vēsture, tā ir tulkošanas vēsture, mūsu saprašanās vēsture, mūsu pašizpratnes un sarunāšanās vēsture. Tā kā tulkošana, protams, ir ļoti liels temats, ja mēs samšaurinām to uz dzejas tulkošanu. Jā. Tad tur, protams, tie ūdeņi nekādā gadījumā seklāki un šaurāki nekļūst. Tas viss ir ļoti interesanti un ļoti sarežģīti, jo, protams, ka te ir jāņem vērā, kāda ir dzēša iedaba. Jā. Kā jau es te pieminēju, ja, katrā ziņā, ja tā ir spēcīga dzēja, tad noteikti valodas ziņā ļoti daudzslāņaina, ietilpīga. Un līdz ar to ļoti liels izaicinājums ar šādu materiālu ir strādāt, kur nu vēl jēgas visi līmeņi, konteksti, intertekstualitāte un tā tālāk. Tā kā, protams, ka tas visu šo jautājumu vai dzēju var tulkot padara par, daudzdimensionālu, ja? Bet, protams, ka no otrās puses tikpat mēs varam paskatīties pavisam vienkārši, un es teiktu, tā lakoniska atbilde ir, protams, ka jēga dzēju tulkot, jo tulkojam top, atzējojam top, un tos lasa. Tā tad acīm redzot ir vērts un vajag darīt, un tikpat neapšaubām ir tas, ka mēs visi neesam poligloti, un ja arī vairākas valodas zinām, tad jau labi, un visas nekad nezināsim. Un pat, ja zinām, tad es tik un tā domāju, ka ir diezgan maz cilvēku, kas svešvalodās vairākās tiešām niansēti izbaudīt šos, piemēram, dzejas tekstus. Tā kā ir lieliski, ka kāds šo, tiešām titānisko darbu uzņemas. Īpaši, ja runa ir, piemēram, par Brodski, kas rakstīja visnotaļ klasiskās formās, kas nozīmē ritmu, pantmēru, atskaņas un visu šos vēl papildu tehniskos izaicinājums un problēmas un uzdevumus, tad, protams, tas viss ir ar lielu jautājumu zīmi. Un, kad bija Brodska dzejas krājuma atvēršana, laikam jau 2009. Gadā tālajā,
kad daži no atzījotājiem vispirms nolasīja krievu valodas tekstu un pēc tam savu tulkojumu, atzījojumu, tad, tas zaudējuma moments reizēm bija visnotaļ acīm redzams un dzirdams, bet es tiešām domāju, ka ne tulkošana kopumā, ne arī dzejas tulkošana ir zaudējuma māksla, kā mēs zinām, viena no šiem definējumiem. Es drīzāk šo akcentu tomēr pārvirzītu uz kompromisu meklēšanu, uz šo lielo manevrēšanas spēju, vadīt to tekstu kā kuģi no sākotnējā brīža, kad mums vispār jāsaprot, kas tur notiek, ko autors tajā visā ir ierakstījis un kādā veidā un kāpēc. Līdz tam brīdim, ka mēs mēģinām šo tekstu padarīt pieejamu tam lasītājiem, kurš lasīs tajā tulkojuma valodā, nodarot maksimālu, minimālu kaitējumu tam sākotnējam variantam no jebkura iespējamā rakursa skatoties. Un līdztekus man jāsaka, gan man pašam reizēm ir bijušas tādas situācijas, gan es esmu dzirdējis arī citus izsakām tādas aizdomas, pozitīvās aizdomas, ka vai tikai reizēm tas atzējojums pat nepārspēja dažu oriģinālu. Es domāju, ka dzeju var un vajag tulkot. Tas ir ļoti augstas meistarības jautājums, tas noteikti ir ilgstoši arī tiešām darba jautājums, šaubos, izņemot kādu ģēniju atzīvošanas, kas ar pirmo atzīvojumu tiešām sasniedz jau kādas lielas virsotnes. Tomēr latviešu valodas dzīvot spēju un šo pamatojumu, kāpēc mums šeit vajag šo kultūru valodu, neizrietēs no tiesību aktiem. Tam ir jāizriet nevis no tā, ka mums ir pastāv valsts valodas likums un tur ir ierakstīts, kad mēs kaut ko darām latviešu valodā, kad mēs izmantojam svešvalodas, kad gan, bet tāpēc, ka mums katram ir iekšējā šī sistēma un struktūra un motivācija, kāpēc mēs kaut kad, protams, ka brīvi daudz un ar prieku izmantojam svešvalodas. Kāpēc mēs angļu valodā runājam angļu valodā, un tad, kad mēs runājam latviešu valodā, kāpēc mēs tomēr runājam latviešu valodā? Nevis mēģinām izveidot kaut kādu pusvalodu, kaut kādu pusfabrikātu, kas vairs nav ne latviešu valoda, nav arī angļu valoda. Tā pēc Dvēseļu puteņa kinoteātrī, kad es biju, un tur bija galvenokārt jauniešu auditorija, ka pēc šīs filmas šis absolūtais klusums un ne tur kāda čipšana, ne popkorna skanēja vairs, tad tu saproti, ka ir trāpīts un varbūt tas padzisušais tīklojums, kas mums visu šeit tur kopā kaut kur atkal bišķiņ iemirdzas. Gaida jaunais gads ar 6 numuriem domzīvei, tā ir jauna pārmaiņa un neprognozējam, kā mums tas izdosies. Bet mēs esam apņēmības pilni, un mums joprojām ir prieks to darīt, kā es pilnīgi pievienojos, kā Rudīta to pirmajā sarunā ļoti skaisti noformulē, ka mums ir tas gandarījums un prieks tajā procesā būt iekšā, un ceram arī uz daudziem un aktīviem un interesētiem lasītājiem.